Liela optimisma, ka nākamā koalīcija varētu būt dinamiskāka, ko piesauc kā mērķi nepārtraukti, politikas vērotāja vidū nav. Valdības sociālie partneri uzsver, jau dinamiskam ātrākam ir jābūt valdības tapšanas procesam, jo nestabilitāte un neziņa tikai kavē svarīgu lēmumu pieņemšanu. Kritizēta tiek arī Kariņa vēlme vienlaikus balansēt starp esošo un vēl topošo valdību. Plašāki ekspertu vērtējumi Anetes Bērtules sižetā. Ir bijuši tik daudz sazvērstības teorijas par Kariņu un patiesiem nodomiem un plāniem, ka grūti jau vairs pat saprast, kam ticēt. Tā par valdības maiņas sāgu publicists Māris Zanders norādot, arī paši jaunās vienotības ierindas biedri dzīvojuši neskaidrībā, kā viss beigsies. Šis ir ļoti dīvains modelis. Vienlaicīgi palikt tā kā amatā un taisīt citu koalīciju. Es nekur Eiropā šitādu vingrinājumu neesmu. Par neierastu šo situāciju dēvē arī politologs Jānis Sikstens izvirzot versiju. Kariņš negāž esošo valdību, lai neizlaistu koalīcijas veidošanas iniciatīvu no savām rokām. Mums ir 4,5 gadu pieredze ar Krišānu Kariņu kā premjeru. Viņš ir pilnīgi skaidri parādījis, uz ko viņš ir spējīgs. Un tur kaut kāds brīnums gaidīt nav pilnīgi nekādu pamata. Tāpēc labākais, ko šajā situācijā varētu darīt, ir vienkārši atrast pilnīgi citu premjeru. Bet šajā gadījumā, un to es gribētu īpaši uzsvērt, Rinkeviča kungam ir īpaša atbildība par to, kas notiek, jo faktiski runa ir par tās situācijas sakopšanu, kas ir izveidojusies pēc tam, kad Rinkeviča kungs ir ievēlēts par valsts prezidentu. Viņš varētu nenominēt Kariņu, bet kādu citu no jaunās vienotības? Varētu, jā, kāpēc nē. Un no tādu viedokļu jā, viņam ir manevri iespējas. Jebkāda sākšana atkal no sākuma būs atkal solis atpakaļ. Tā viens no valdības sociālajiem partneriem darba devēja konfederācija, kas mēnešiem ilgi piedalījusies, piemēram, nodokļu reformas tapšanā un tagad kritizē politiķus par nestabilitātes radīšanu. Un meita māte tikko pabeidza bērndārs un tur grupiņā konstruktīvismu, nopietnības un savstarpējās sarunāšanās bija vairāk nopietnāk tas izties nekā šobrīd tas izstās. Jo, manuprāt, nu, tikai mētāties ar vārdiem, dinamiku iedot un sapurināt valdību un tamlīdzīgu nepietiek. Mums ir tiešām nepieciešama ļoti strauja skaidrība. Šis neskaidrības posms, acīm redzot, ir viss tas, nu, varbūt nospiedošākais. Ir vajadzīga daudzos jautājumos tiešām ātra šī rīcība, gan nu, spēja pieņemt arī nopietnas lēmumus. Ar iepriekšējās valdības veidošanu gāja tik grūti un ilgi, ka jauno gadu nācās iesākt ar tehnisko budžetu. Un šādu scenāriju atkārtošanās nozīmētu vēl vienu gadu bez būtiskām izmaiņām valsts attīstībā. Lai tas nenotiktu, ir divi priekšnosacījumi manā skatījumā. Pirmais priekšnosacījums ir ātra valdības veidošana, un otrais priekšnosacījums ir ātra valdības rīcība, proti dinamisms un izlēmība budžeta izskatīšanas laikā. Nu, es domāju, ka procentus 95 es dodu kā budžets tiks pieņemts saulēcīgi. Bet kā šo visu raugās sabiedrība? Sabiedrība no politiķiem, protams, gaida vispirmām kārtām, lai politiķi būtu spējīgi risināt valsts lielos jautājumus. Nu jā, nu, redzam, tur būs kaut kādas rokādas, jā, bet vai tas būs vai tas būs pietiekami, lai tik tiešām būtu tās tik dziļas pārmaiņas, kādu vēlās sabiedrība. Nu, es pielikšu jautājumu zīmi, bet vienmēr ir cerība, vienmēr ir cerības. Vai mēs varam gaidīt lielāku dinamiku no nākamās valdības? Nē. Anete Bērtule, Kaspars Markus, Igors Stāds, Latvijas televīzija.